Labdarības organizācija Ziedot.lv sadarbībā ar partneriem uzsākusi jaunu projektu Laimīgai Latvijai, kas sniegs palīdzību Latvijas ģimenēm, kuras nonākušas kritiskās situācijās un bez līdzcilvēka atbalsta nespēja atrisināt savas problēmas. Ik viens var palīdzēt, iegādājoties no atkārtot izmantot stikla iepakojumu gatavotu garšvielu trauku kolekciju. Sākot ar šodienu maksimā, jebkurš pircējs var jautāt pārdevējiem, vai jums ir cerība. Te? Un pārdevējs var atbildēt pēdējā cerība palikusi vai pirksiet. Vai arī var jautāt, vai te var dabūt mīlestību. Un pārdevējs var teikt, mīlestības mums ļoti daudz pietiks visiem. Tātad šie jaukie trauki tiks pārdot sākot ar šodien 15. lielākajos Maksim veikalos un pamazām viņi nonāks pilnīgi visos Maksimas veikalos brīdī, kad ražotājs spēs viņus saražot tādā pietiekamā daudzumā. Un viņam, tam ražotājam, varbūt iet tā ražošana tik lēna, tāpēc, ka tie ir unikāli trauki. Viņi, kā mums skaidro šie cienījamie mākslinieki, taisīt no kādreizējām pudelēm, viņas īpaši apstrādājot. Un tas ir unikāls roku darbs, un vienā gadījumā nav pilnīgi divi pilnīgi vienādi produkti. Jā. Un tāpēc arī, teiksim, prieku beidzot prieks būs atrodams pudelē, bet viņš beidzot būs tādu tīru, šim vārdam būs tas tīrākā, viscēlākā pieskaņa, respektīvi pērkot šo, nopērkot, teiksim, prieka pudeli, tiks prieks gan cilvēkam, kurš saņēmis pa to pirkumu izdoto naudu, gan prieks tiks arī pašam dāvinātājiem, jo viņš būs izdarījis labu darbu. Naudu no ziedojuma saņems kāds no mums, Latvijas iedzīvotājiem, mums no 2 miljoniem cilvēku ir nonākuši grūtībās un netiek paši galā ar saviem spēkiem. Pirmkārt, tas būtu ģimenes ar bērniem invalīdiem, kuriem ir visdažādākās vajadzības, gan mājokļu pielāgošana, gan ārstniecība, gan auklītes. Tie ir vecu senioru cilvēku ģimenes, kuri palietīvu aprūpu nepieciešami nodrošināt. Tie ir cilvēki ar smagām slimībām, kuras valstī nepietiek līdzekļus ārstēt. Tās ir ģimenes pēc ugunsgrēkiem un citām traģiskām nelaimēm. Tā kā un ģimenes, kuras ir centīgas, bet dēļ savu trūkuma, nespēja nodrošināt bērniem vai talantu attīstību, vai, teiksim, akas izrakšanu un kaut ko tādu. Tagad tie cilvēki, kur grib mainīt dzīvi, bet kaut kas viņiem pietrūkst un nepieciešama mūsu līdzdalība. Lai ieņēmumi no garšvielu trauku tirdzniecības 100% apmērā tiktu novirzīti labdarībai, trauku izveides un pārdošanas izdevumus sedz projektu partneri. Latvijas zaļais punkts, veikalu tīkls Maksima un Latvijas valsts meži. Mēs būtu ļoti priecīgi, ja pilnīgi visa šī nauda, ko cilvēks izdodot veikalā par šo pudeli nonākt labdarībai. Jo Maksima no savas puses ir iegādājusies visas šīs pudeles no ražotāja. Bet likumi ir tādi, kādi viņi Latvijā mums pašlaik ir. Un pašlaik ir jāmaksā par katru pirkumu pievienotās vērtības nodokļus, tā kā iznāka 22% no jebkura no šī ziedojuma vai pirkuma aiziet valstī. Mēs, cik mēs zinām, Ziedot.lv sācis sarunas, lai šajā gadījumā varbūt būtu iespējams kaut kāds risinājums, lai visu naudu saņemtu šie trūkumi cietēji cilvēkam ir grūti. Bet pašlaik mēs, teiksim, 22% savu mieru atdodam, iemaksājam valsts budžetā. Bet cerēsim, ka turpmāk mēs varēsim 100% tās labās jūtas ziedot cilvēkiem, kam tās vajadzīgi. Laimīgai Latvijai ir ilgtermiņa palīdzības projekts. Tas veidots kā sociāli nozīmīga kustība, kas vieno sabiedrību. Informāciju par citiem veidiem, kā iesaistīties projektā, atradīsiet www.ziedot.lv. Tā ir maiga un tā ir akla. Tā piedod visu. Tagad to var arī nopirkt. Mīlestība. Tikai 4,99. Katrs santīms tiks ziedots labdarībai. Meklējiet Maksima 2X un 3X veikalos un Ziedot.lv kioskā. Par visu vairāk. Laimīgai Latvijai LV.